Re, viss ēters ir te! Lai diskutētu par pārmaiņu vadību skolās, šodien notiks Skola 2030 tiešsaistes konference Virzība, sadarbība, atbalsts lietpratībai. Tajā atgādinās, ka mācību pieejas maiņa ir ilgstošs process un liela loma tajā ir sistēmas līderiem. Kā Latvijā tiek ieviestas pārmaiņas izglītības sistēmā un pašā mācību procesā, un kā to ietekmējusi pandēmija? Jau tūdaļ par to sarunā ar Skola 2030 vadītāju Zani Oliņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Domājot un runājot par nākotni, es gribētu ar jūsu palīdzību iezīmēt tagadnes ainu. Kā jūs teiktu, Latvijas izglītības sistēma, cik spožā stāvoklī tā ir pašlaik, vai kādā pārmaiņu fāzē, varbūt sāksim no tā, vai tāda izkustēšanās fāze, kad tas vilciens sastāvs sāk kustēties, vai vēl šobrīd tikai spiež uz pedālu un vēl nekust, vai varbūt jau esam kārtīgi jau gaitā? Jā, labdien. Es gribēju arī atgādināt to, ka šobrīd domājot par mācību saturu pilnveidi, tad tā galvenā lieta ir tieši mācību pieejas maiņa. Un tas ir par to, lai mums ik viens bērns būtu ikdienā mācībās tiešām iesaistīts un būtu klasē ne tikai sēžot krēslā, bet arī ar galvu klāt un ar visu savu motivāciju. Un es teiktu, ka mēs esam šobrīd tieši tur, kur mums jābūt, ņemot vērā arī gan pandēmijas laiku, gan visu citu. Un es to raksturotu kā tāds svaigi krāsots, kur mums ir ļoti stipras tradīcijas, kas noteikti ir jāturpina. Mēs nesākam no nulles, nekādā veidā nav skolotājiem jāliek malā tas, ko viņi jau prot un ir darījuši ilgāku laiku. Bet šobrīd ir tāda, es teiktu, tāda piemērīšanas, ideju pielāgošanas, vienas valodas atrašanas brīdis. Visvairāk skolas ir strādājuši tieši ar tādu ideju kā pašvadīt mācīšanās vai ar domu, lai skolēns pats vairāk saprastu un zinātu, kas tad viņam ir jāiemācās, par ko viņš ir atbildīgs, un arī pats vairāk piedalītos tajā, kā tad mācības notiek, un viņam būtu tāda, es teiktu, lielāka teikšana, un tādēļ viņš sajustos nozīmīgāk šajā procesā, un arī šī motivācija uzlabotu. Nu, šķiet, pandēmija vienkārši piespieda pārslēgties visus uz pašvadītām mācībām, jo cits iespējas jau daudz arī nebija. Labi notika, protams, attālināts stundas, kad notika. Bet liela daļa atbildības par mācībām, par to, cik daudz iemācās bija uz pašu skolēnu. Tas taisnība pandēmijai ir bijusi nozīmīga ietekme un dažādās nozīmēs. Pavisam nesen, pirms mēneša, notika Valsts izglītības satura centra rīkota aptāju skolotājiem, kur atbildēja vairāk kā 1000 skolotāju. Un ceturtā daļa no viņiem atzina, ka pandēmija ir ļoti nozīmīga ietekmējusi arī viņu varēšanu uzsākt pilnveidotā satura īstenošanu. Un gan arī 86% skolotāju saka, ka kaut kādā mērā tas noteikti ir ietekmējis. Pandēmija, pirmkārt, es teiktu, ir kavējusi tādu skolas ikdienas darbu, lai skolotāji uzsāktu sadarboties un sarunāties savā starpā nozīmīgi vairāk, nekā tas ir bijis līdz šim. Un līdz ar to tāda vienotas pieejas, tādas pēcicīgas mācības satura īstenošanas jautājumi noteikti ir aizkavējušies. Tajā pašā laikā tas, ko mēs redzam no pandēmijas, ka paradoksāli varbūt ir daudz bērni, kas ir kļuvuši neredzami, kas ir milzīga problēma, un šobrīd viņam atgriežoties skolā patiešām ir jāiepazīst no jauna, un pat ir skolotāji, kas saka, ka bērniem 2 gadus ir bijuši aizsietas mutes, un tādēļ šobrīd mums ir burtiski jāmācās sarunāties un vispār teiksim, saprast, ko nozīmē dzīvot skolā un klasē kopienā. Bet tā vajadzība skolotājiem paskatīties uz skolēnu mācīšanās pieredzi kopumā, nevis tieši, ko es tikai savā priekšmetā mācu, bet kāda ir skolēna dzīve darba diena nedēļa skolā. Mēs esam milzīgi soli aizgājuši priekšā, lai tas notikt, un tas ir ļoti vajadzīgs un svarīgi arī tieši domājot par pilnveidoto saturu. Ļoti svarīga, kā jau daudzās nozarēs arī izglītībā, līderu loma šajā gadījumā skolu vadība, skolu direktori, vispār tas kopums, kad pedagogi kopā ar skolu vadītājiem arī iesaistās, bet šobrīd arī sadarbībā ar vecākiem un skolēniem. Bet kā jūs teiktu, cik labs ir vidēji? Tā droši vien, ka nevar par katru vietu runāt atsevišķi, kur ir progresīvāki un regresīvāki, varbūt gan skolu vadītāji, gan arī iestādes. Cik labi vidēji Latvijā iet ar to? Es teiktu, ka raksturojošākā pazīme īstenībā ir daudzveidība. Tieši tādēļ uz vidēju ir grūti atbildēt. Un tā ir gan daļa no problēma, gan daļa no risinājuma. Jo tas, ko mēs redzam, ir ļoti nozīmīgas atšķirības starp skolām. Viņu gatavībā, tā ir skaitā gan pandēmijai, gan arī šobrīd Ukrainas bēgļu bērnu uzņemšanai, gan arī tādām sistēmiskām ilgstošākām pārmaiņām. Jo ir skolas un skolu vadības komandas, kas jau 10 gadu vai vairāk jau ir iedibinājušas šīs sarunāšanās tradīcijas stundu
vērošanu, skolotāju savstarpēju atbalstu. Un ir skolas, kas ir tikai pašā ceļa sākumā. Un tā arī ir, es teiktu, viena no centrālākajām mūsu sistēmas problēmām. Ir tas, ka tā ir tāda laimes spēle savā ziņā, pie kura skolotāja tu trāpies vai kurā skolā trāpies. Un tā nedrīkst tā būt. Un tas ir tas, kādēļ arī šodien ir konference. Jūs pieminējāt ukraiņu bēgļu bērnus un, starp citu, par viņiem runājot, Latvijas izglītības vadītāja asociācijas, asociācijas vadītājs nesen intervijā mūsu raidījumam teica, ka skolotāji redz, ka ukraiņu bērni, kas sāk mācīties šeit pie mums skolās, daudzos priekšmetos ir krietni labāki un spējīgāki nekā mūsu bērni, tur matemātika, dabas zinātnes. Un tas nav tikai Latvijā. Es šo esmu lasījis gan ziņu rakstos franču medijos, arī Itālijā mediji raksta, ka jā, tur matemātikā, piemēram, ukraiņu bēgļu bērni, galvas ties un vairāk pārāk nekā vietēja. Un uzdod jautājumu, vai mēs Rietumu Eiropā neesam pārāk tādi slinki un mazprasīgi pret saviem bērniem kļūši tieši mācību kvalitātes ziņā? Es domāju, lai kā es ļoti cienu, protams, slīves vadītāju un kā arī kā skolas direktoru un visādi citādi, bet es domāju, mums nav šobrīd pietiekami dati, lai mēs varētu izvirzīt šādu veidu apgalvojumus no tiem dažiem ukraiņu bērniem, kas ir pie mums Latvijā. Tie jau vairs nav daži, tie ir krietni daudz. Tas būtu ļoti pārsteidzīgi par to spriest tādā veidā. Es domāju, ka mums ir jādomā, kā mēs katram bērnam varam labāko piedāvāt un nodrošināt. Un noteikti, es domāju, ka gan tā izglītības kvalitāte ir jautājums, par ko mums jādomā. Tas aspekts, par ko īpaši ukraiņu bēgļu bērnu uzņemšanas gadījumā, manuprāt, mūsu skola šobrīd, es teiktu, ir gan, lai gan grūtība priekšā, bet tomēr ieguvējis, ka tas ir vēl viens aspekts, kas mums liek domāt par to, kā mēs skolā esam gatavi dažādībai. Bērniem, kas ienāk skolās ar dažādām valodas prasmēm, arī ar dažādiem zināšanu līmeņiem, un tas, cik mēs esam gatavi viņus uzņemt un katram to viņu ceļu atrast, viņus atbalstīt tā, lai nebūtu griestu, gan tiem, kas ir sagatavotā, gan tiem, kas nav vēl pietiekami sagatavoti. Un tieši pandēmija un arī šobrīd šī situācija ir tā, kas tiešām, manuprāt, skolām palīdzēs tikt uz priekšu. Tieši tādēļ, ka šis izaicinājums ir veids, kā virzīties tālāk. Pavisam īsi, burtiski divos vārdos. Iepriekš daudz skolotāju sūdzējās, ka nav mācību materiāla priekš jaunā mācību satura. Šobrīd ar mācību materiālam viss kārtībā vai joprojām ļoti? Skolotājiem ir jau esošās mācību grāmatas visos priekšmetos, ar kuriem viņi var strādāt, izvēloties uzdevumus un jaunas grāmatas top. Praktiski visos mācību priekšmetos ir šobrīd izdevniecības jau. Tās ir jau izdotas un skolas pakāpenes tās apgūst. Un arī uz priekšu turpmāk skolotājiem vajadzēs vairākas grāmatas klasē, no kurām izvēlēties, jo bērni būs arvien dažādāki. Tas ir ļoti svarīgi. Paldies, ka atnācāt šorīt un noteikti, lai konference nes piepildījumu un vēl labu atspērienu arī turpmākajām pārmaiņām vai to iedzīvināšanai, teiksim tā. Paldies. Zene Oliņa, skola 2030 vadītāja. Un atgādināsim arī, ka šobrīd reģistrācija konferencē ir slēgta, taču varēs arī vairākas sesijas skatīties iepriekš nereģistrētie dalībnieki. Tātad konference.skola2030.lv šajā vietnē, mājaslapā arī konferences tiešraide šajā dienā būs vēl.